Vidzemes akmeņainā jūrmala un Veczemju klintis ir unikāla dabas vērtība Rīgas jūras piekrastē. Šeit iespējams baudīt dabas krāšņumu un daudzveidību, kā arī saules peldes, kuras mums sniedz šī gada burvīgā vasara. Bet neaizsapņojoties vien par jūras priekiem, jo Salacgrīvas novadā atrodami daudzi slēpņi, kuri atklāj dažādas interesantas vietas šajā novadā. Un dažas no tā mēs dosimies šodien atklāt ar kādu ļoti muzikālu personību – Vitāliju Bogdanoviču. Vitālijs Bogdanovičs dzīvo un strādā Salacgrīvā, kur ir pūteja orķestra Ēnkurs diriģents, Salacgrīvas mūzikas skolas pedagogs, pūteja ansambļa All Remember vadītājs, kora krasts kormeistars, kāzu un ballīšu mūziķis apvienībā mūzika taviem svētkiem. Brīvajā laikā rada pats savas dziesmas, tāpēc droši var teikt, mūzika ir visa viņa dzīve. Absolvējis Jāzepa Mediņa Rīgas mūzikas vidusskolu un Liepājas universitāti. Esiet sveicināti Salacgrīvieši! Man patīk prieks pie jums ierasties un ciemoties Salacgrīvas novadā. Es to ļoti ilgi esmu gaidījusi, jo beidzot ir patiešām burvīga, īsta vasara klāt. Vai jūs paši arī to izbaudat? Jā, noteikti. Nu, ar riteņu braukšana turismu, tā teikt, un es varu kopumā ir tiešām ļoti labs laiks. Pozitīvi. Vitālij, vai tu zini, kas ir slēpņošana? Vai tu kādreiz esi piedalījies šādā avantūrā, kaut ko tādu izmēģinājis? Pirms pusgada es pirmo reizi uzzināju, kas ir geocachings. Tā ir sanāca, kad mani draugi kādreiz to ir darījuši. Attiecīgi, tur viens arī ievāca nedaudz informāciju. Bet tā īsti, protams, ka es nezinu. To mēs noteikti... To mēs tagad pa īstām izmēģināsim. Jā. Tavā, es saprotu, dzimtajā novadā. Ja? Salacgrīva ir tavs dzimtais novads. Jā. Tad apskatīsimies, kāda interesanta slēpņa ir Salacgrīvas novadā, ko mēs varam šeit uzzināt par to. Es nododu tavās rokās arī dažus atribūtus, kas ir svarīgi mums raidījumam. Tas ir zīmoks, lai mēs varam reģistrēties. Un šeit arī kāds suvenīrs, kur tu varēsi paslēpt kādā lādītē, kādā vietā, kas tev varbūt tā ļoti iepatiksies, kas liksies tāda interesanta. Lūdzu, ko tu pats varēsi izvēlēties kurā vietā. Un vēl pieminējuši, ka mūsu slēpņošanā pievienosies arī Kristīne no Salacgrīvas turisma informācijas centra, kura pastāstīs par katru slēpni kaut ko vairāk, kaut ko interesantu, lai slēpņošana mums būtu vēl aizraujošāka. Jā, es ceru, ka tā sanāks. Labi, tad dosimies uz pirmo slēpni, kas ir te pat Salacgrīvas centrā. Tā ir Salacgrīvas promenāde. Jā, laižam. Aiziet! Vai mēs visi esam ielādējuši savos telefonos Salacgrīvas promenādi, ja? Tad kāds tad mums ir tas mājiens, kas mums īsti ir jāmeklē? Tu esi apskatījies? Jā. Mums ir jāmeklē kaut kas? Magnetisks, 5 cm virs zemes. Un izskatās, ka slēpnis ir diezgan maziņš. Un mums ir jādodās laikam jūras virzienā, vai ne? Tā izskatās, jā. Tas Salacgrīvas promenādi šeit. Jā. Nu tad ejam, mums vēl priekšā laikam ir slāvas alēja. Jāiemēģina, kura roka katram labāk dar. Nu esmu arhitekts viennozīmīgi. Būs arhitekts Marks Romsons varbūt. Man arī šī roka ļoti labi dar. Man pietrūkst bišķi. Pianists. Nu, tas jau būs pamāz. Nē, īstenībā es daru. Jā. Bet tu pats neesi pianists. Ko tad īsti tu nodarbojies, pastāsti? Es esmu trombonists, mūzijas ansaņu vadītājs, vadu Salacgrīvā pūti orķestra Ēnkur. Es kā diriģēju un pats spēlēju trombonu. Nu, brīvā laikā es spēlēju kāzās, kāzu ceremonijās. Un tas tā kā mans vairāk lauciņš. Kā tas ir sācies? Kāpēc tā mūzika tev ir aizrāvusi? Vai tas jau nāk no bērnības? Jā, no 7 gadu vecuma es kaut kā... Man tēvs bija jūrnieks un... Dodoties projām pa pusgadam projām jūrā, viņš man parādīja pirmos akordus ģitārs un teica, kamēr viņš bija projām, mācījos pats pašmācības ceļā. Pašam savus orķestris, kā tas ir? Tas ir vareni un tā vadīšana, nu, tā ir tāda kā komandas darbs principā. Tas vadītājs nevienmēr nozīmē būt līderim, teiksim tā, bet nu, tas ir tā kā savākt to visu to mikroklimatu un Jā, bet nu, kaut kā mums slānā garā izdodās, jā. Man liekas, ka mēs mazītiņām esam pietuvojušies mūsu slēpnim. Mums ir jāsāk skatīties, kur tad varētu būt tas kaut kas mazais magnētiskais. Pietupies, jā. Es domāju, ka tad tu viņu ātrāk pamanīsi. Jā. Ja tas ir tas, ko es domāju... Vai tu pamanīji? Tas
Tas tur? Nu tad ņem ciet. Opā, labs. No, tev bija smari. Juhu! Bet tas ir tavs pirmais slēpnis? Jā, visnotaļ. Visnotaļ. Super! Pavisam maziņš. Jā. Taisi vaļā. Un tas ir tas logbooks, kur tu vari reģistrēties. Lai tā būtu. Kačiņ! Super! Juhu. RTV 19.07. Esam reģistrējušies. Pirmais slēpnis ir atrasts. Liekam atpakaļ. Vitālijam pirmo slēpni veiksmīgi izdevās atrast ar mūsu palīdzību nedaudz. Bet kā tad radās īsti Saldsgrīvā šī promenāte? Ļoti skaista vieta. Izskatās, ka turistiem arī šeit patīk. Jā, tieši tā. Šī ir viena no vietām, kur ceļotājus mēs arī aicinām iegriezties. Saldsgrīvā nav izveidojies tāds kā pilsētas centrs, bet šis Salacas krasts, kas sanāk labais Salacas krasts, nu mēs viņu tā saucam par pilsētas centriņu. Mēs ar jums šobrīd atrodamies jahtu ostas laukumā, ko vietējie sauc par jahteni. Tā ir iegājies. Un šeit ir mūsu tāds neoficiālais simbols, mūsu bāciņa un arī mūsu karoks Saldsgrīvas pilsētas. Un jā, mēs atrodamies blakus promenādei. Tā ir tapusi nu, tādos glābšanas nolūkos, lai krastu paglābtu no upes ūdeņiem, kas skalojās virsū. Un tas foršākais stāsts laikam ir par to, ka tie laukakmeņi, ar kuriem ir sastutēta šī promenāde, tā ir iedzīvotāji paši vesti šeit. Tā kā varbūt uz kādu no akmeņiem var atrast arī kādu iniciāli, kam tad šis akmens pieder. Mēs gājām cauri arī Slavas alejai. Kā tā ir tapusi? Tā ir tapusi no roku nospiedumiem, kur šeit ir atstājuši cilvēki, slaveni mūziķi, kuri uzstājas pozitīvas festivālā un klasiskās mūzikas festivālā. Un ik gadu mēs papildinām šo te promenādu ar jauniem roku nospiedumiem. Skatīsimies, kuri tie būs šogad, varbūt kāds no Prodigy grupas pārstāvjiem. Vitālija, vai tev izdevās reģistrēt slēpni? Jā. Nu, tas nozīmē, ka tad mums ir jābrauc tikai tālāk, un nākamā vieta ir vēl tāda ļoti interesanta vieta Saldsgrīvā. Es domāju, tas ir jums tikai raksturīgi, tie ir nēģu tači. Jā, tieši tā. Pār Salacas upi šobrīd ir trīs nēģu tači, un mēs dosimies uz vienu no tiem. Nu, tas sanāk skatīties. Pirmais no jūras puses. Tā ko zvejnieki tur dara, kā viņiem veicas? Jā, dodamies. Mēs tagad esam pie viena no nēģu tačiem. Tas nozīmē, ka šeit ir arī paslēpts kāds slēpnis, kurš mums ir jādodas meklēt. Vai mēs jau esam viņu atvēruši, ielādējuši mūsu viedierīcēs? Ko tev rāda, Vitālija? Mēs esam 32 metrs no paša slēpņa. Jā. Man rāda, ka mums ir jāmeklē vītols. Kur? Re, kur? Aiz muguras. Tepat jau pie mums arī ir. Tepat ir. Nu, tad ejam meklēt. Re, kur viņš ir. Ne? Mēs jau atradām. Atradāt? Tadam! Ir. Reģistrēsimies. 6. jūlijs. Mēs nedaudz vēlāk. Šeit, ja? Jā. Tātad arī mūsu komandas slēpni ir atradusi? Jā. Saimnieki, pastāstat, kā tad ir šitādi te nāk pie jums un kad viņi sāk nākt šitādi peldētāji? Šitādi tieši ādas nenāk, bet nu, dzīvi kaut kas līdzīgs, jā, stipri. Bet nu, kad viņi sāks nākt, to grūti teikt. Ar augustu mēs sāksim zvejot, mēģināsim viņus noķert. Jā. Bet no augustā parasti jau tā sezona ir nu, tāda nosacīti. Teiksim, tiem nēģiem, kamēr būs šāds te jauks laiks un jūs visi priecāsieties par skaisto vasaru, tikmēr mums nav par ko priecāties nēģzvejniekiem. Kā tad tā? Nēģis atpūšās jūrā tikmēr. Ir vajadzīgs tāds vējaināks, lietaināks laiks, jā, rudenī. Bet no augustā, kad iepūš kaut kādi jūras puses vēji, kādu reizi gadās, jā, kad arī kāds iepeld. Kas ir tas īstais noslēpums vai kā pareizi ir jāveido nēģu tacis, lai tos nēģus saķertu? Tacis ir tāds
mantojums Salacgrīvā, ja kā tāds kultūrvēsturiskais piemineklis var būt jau pat, ja, kuru nu, nodod, teiksim, jau, kas ir zvejojuši, teiksim, tā kā nu, no paudzes paudze, varbūt, ja tā iznāk man tēvs bija zvejnieks, ja, un tad es arī no viņa šo te visu apgūju, ja, tās iemaņas, ja, nu, vajag spēku un galvu. Rokās spēku un te kaut ko iekšā bišķiņu un saprast, kā to viss pareizāk. Un ar gadiem jau tas darbs parāda, jebkurš darbs parāda, tikai jāsāk darīt. Nu, un tā. Kā tad tālāk tas notiek? Tur tiek likti kādi tīkli murdi. Vai murdi? Ar murdiem notiek zveja, bet šobrīd, nu, kamēr ir tas liegums, jā, nu, līdz 1. augusta mēs tur nedrīkst nevienu murdu virsū nest. Mums ir atļauts aizlikt ciet upi divas trešdaļas, jā, teiksim, uz nakti. Pa dienu upe ir visu vaļā, ja tie murdi ir izcelt ārā. Nu, vakarā atkal, pirms tums, jā, atkal laižam tos murdus lejā. Kāda ir tā jūsu īstā recepte, kā viņus vislabāk pagatavot? Vislabāk? Nu, man ļoti daudz reizes uzdod šo jautājumu turisti, ja kāda ir tā labākā recepte. Un tad es vienmēr saku, ka vislabākā recepte, ja jūs pašprotat pagatavot viņus, tad priekš jums tā ir vislabākā recepte. Ja. Jo mēs neko īpašu tur neesam izdomājuši. Šī te recepte jau nāk no vairākiem neidzvējniekiem, jau no tiem, jau, kas ir viņā saulē, ja, vienkārši uz restēm. Uz ogliem viņi tiek izcepti, ja, un pēc tam sāls ūdenī nu, salikt traukā, nospiest, ja, un pārlietas ar sāls ūdeni, želantīnu, ja, nu, neidz želē. Ja. Salacgrīvas novads var lepoties ne tikai ar skaistu jūru un pludmali, bet jums tek cauri pati Salaca, kā nekā Salacgrīva, vai ne? Un pie šīs skaistās upes atrodas arī tāds skaists klintis. Jā, pie kurām mēs tūlīt arī bridīsim un meklēsim slēpni. Nu tad dosimies apskatīties, kādas tad tās klintis izskatās un kur tas slēpnis atrodas, vai ne? Jā. Laižam. Vitāli, pastāsti, ko tu vēl dari? Bez mūzikas. Nu, pamatā, man visas vienas nejūs, gan dabas, gan hobijas ir mūzika. Tā kā, nu, ikdienā jau nekam citam laiks laikam arī nepietiek. Es pārsarā esmu viss mūzikā no rīta līdz vakaram. Vai tu mēģini arī pats kādu skaņdarbu sakomponēt? Jā, es rakstu dziesmas, aranžēju ansambliem, orķestriem, dažādas dziesmas un tā. Tā kā tas arī droši vien, kad ir tas relaks. Tieši ar to es arī tā kā atpūšos. Sklāt. Tā kā varam sākt skatīties, kur ir kāds skatiķis. Mums ir tāda ekskluzīva iespēja uz sarkanajām klintīm paraudzīties. Ja pareizāk sakot, gan uz Salacu paraudzīties no sarkano klinšu augsts. Ja es iegadīšu ūdenī, lai tā būtu. Tad mēs tev glābsim. Nu re, ir. Superīgi. Nu re, slēpnis mums ir. Ilgi nācām. Kristīne? Nu tā. Reģistrējamies. Juhu! Tā tad arī mēs esam vieni no tiem, kas šo slēpni atraduši. Mēs tikko bijām upes otrā krastā, kadiķītī atradām slēpni. Vitāli, tu vari viņu droši reģistrēt. Jā. Programma vaļā un aiziet. Kā tad ir radušās īsti šīs sarkanās klintis? Vai tas ir zināms? Jā, tas noteikti ir zināms. Tur neskatīsim, cik miljonu gadu atpakaļ, bet fakts ir tāds, ka šīs klintis kādreiz ir bijušas zem ūdens. Droši vien, tam noteikti ir darīšana ar ledāju un ledāju projām iešana, kāpēc tas varbūt ir saglabājies šobrīd tā. Bet skaidrs ir tas, ka kādreiz šis te viss masīvs ir bijis ūdens gultne. Vai nav tā, ka tagad mūsdienās tās klintis izmanto arī putni kā? Jā, krasta čurkstas dzīvo šajos te mazajos caurumiņos, ko mēs tur tā varam redzēt, arī tādi rombveida izveidojušies, jā, nu tā kā alu robiņi, un varam arī šobrīd dzirdēt, pēc skaņas nevaru pateikt, vai tās ir čurkstas, bet jā, viņām šeit ir iecienīta mājvieta. Kā ir Salaca? Vispār ir iecienīta laivotājiem, Salaca. Jo tā, laikam jau šīs klintis vislabāk vērot ir no jā, laivas. Jā, tas ir viens no, kā mēs eksploatējam Salaca turismā šī te laivošana. Un laivošanas sezonu mēs atklājam jau agrā pavasarī, tas ir aprīlis, šogad nedaudz vēlāk. Šogad tas bija maija vidus, kad mēs organizējam pasākumu Aidā Salacā.
Un, jā, laivotāji izvēlas savu maršrutu, vai viņi vēlas sākt kaut kur augstāk, vai tā ir Masalacas Taicele, vai tepat Mērnieku gals nedaudz virs tilta. Un jā, protams, ka šis ir viens no ainaviskākajiem posmiem upē, un patiesībā man gribētos teikt, ka tā ir viena no smukākajām dabas vietām visā novadā. Un arī man pašai šī ir tāda mīļvieta, kur man arī patīk atnākt vakarā, atbraukt ar riteni, iekarināt hamoku kokos un tad uzgrillēt varbūt kādu zivtiņu. Mēs esam šo vietu apskatējuši, bet tagad mēs dosimies uz Salacgrīvas novada pašu otru galu. Pirmā vieta, kur mēs piestāsim, būs kāds īpašs pilskalns. Liepupes pilskalns, jā, dosimies turp. Apskatīsim, kas tad tur ir īpašs. Jā. Laižam! Šis ir Liepupes pilskalns. Mēs esam atceļojuši līdz Salacgrīvas novada pašam otrajam galam. Un tagad mums ir jādodas meklēt šeit slēpnis. Tu esi atradis viņu jau savā mobīlajā telefonā. Kāds tad ir tas mājiens, kas mums būs jāsameklē? Tad nogāzusies māsa. Ļoti interesants mājiens. Jā. Jums ir kāda nojausma, kas varētu būt apgāzusies māsa pilskalnā? Man pašai nav. Pēc dziesmu svētkiem apgūlusies kāda tauta. Gudrošā sievieta. Gudrošā skaistula. Nu, mums laikam vienkārši jāiet un jāskatās. Jāiet un jāmeklē. Nu, tad ejam meklēt. Rādās pa šeit? Jā, pavisam tuvu. Varbūt šeit? Man rāda, ka mēs esam pavisam tuvu. Domāju pareizi. Nē, ir. Šķiet, ka Kristīnai ir jau rokā. Tā, paturi. Tur ir pat. Jūs te viss kaut kas ir. Vakar arī ir kāds bijis. Super. Jā, nu tad reģistrējamies ar šodienas datumu. Klēts, vai ne? Jā, te pat Lielceļa malā, tā kā daudz brauc garām, droši vien iegriežas. Pret ko? Vitālī, mēs esam iekarojuši Liepupes pilskalnu. Jā, vai ne? Tā ir noticis, jā. Un tas laikam nozīmē to, ka mums vajag šeit uzvilkt arī karogu. Ej, jā. Kristīnai, palīgā! Vienā no trim Salacgrīvas novada pagastiem, trīs enkuri, Liepupes pagasta, Ainažu un Salacgrīvas, nu tad mēs Liepupē to godu veicam. Velkam augšā, lai godam plīvo šeit. Pilskalnā. Un, Kristīne, ko tu varbūt mums var pastāstīt par šo pilskalnu? Jā, tātad šis pilskalns patiesībā ir ticis apdzīvots no lībiešu puses. Lībieši šeit ir dzīvojuši 13. Gadsimta beigi, 14. Gadsimta sākums. Ja nemaldos, 2015. Gadā šeit ir bijuši vairāki izrakumi, pēc kuriem arī tas tika secināts. Bet mūsdienās patiesībā šī ir tāda vieta, kur mēs tā kā attīstam vairāk kultūras aktivitātes Liepupē. Piemēram, festivāls Sidraba Kaija, daļa no festivāla katru gadu maija beigās, jūnija sākumā norisinās tieši šeit. Ļoti skaista vieta, bet mums vēl ir kāda īpaša vieta laikam padomā, jo te pavisam netālu ir Dunte un kā dzirdēts, tad tur savas stakas ir arī staigājis pats Minhausens laikam. Jā, mēs tad tālāk dosimies tieši uz Minhausena pasauli. Apskatīsimies, vai tiešām viņš tur ir kaut kāds blēņas darījis. Laižam! Lai karoks plīvo. Izskatās, ka mums aiz muguras uz lodes ir uzsēdies Minhausens pats. Tātad viņš laikam ir gatavs kaut kam startam un mums arī ir jāstartē laikam uz šīs te takas. Kas mums rādās? Kas mums ir jāmeklē? Rasna Pele ieskrien alā. Ho, cik interesants ir atslēgas vārdi. Jāmeklē tad to Peli būs. Jāmeklē Rasna Pele. Kurā ieskrien alā. Un kas tas mēs varētu būt? Te izskatās taka, ozoli, koki vai pats Minhausens? Tad iesim un skatīsimies. Nu, labi, dodamies meklēt. 3 metri, 2 metri. Nu, tad viss kārtībā. Šeit arī. Reku ir. Jā? Jā. Hei, re! Nu, jau es no amatiera esmu kļuvis par profesionālu, klausies. Lānā Super, garā. Mums. Lānā garā. Lieli sasniegums. Jā, nu tad... Ar visu geocaching zīmi. Jā, man tā kā 5 metri būtu jāiet. Nu jā. Re, cik skaisti arī šeit mums, ir pilns. Mums ir pilnīgi atlocījuši lapiņi, lai mums nebūtu jāšķirst. Mēs uzreiz varam rakstu pierakstīties.
Arī izskatās 10. jūlijas. Wow. 17. Ai, jā, šeit augšā. Arī izskatās ļoti bieži apmeklēts. Nu tad reģistrējamies. Yes. Super. Vitālija, tev izdevās savu slēpni novietot atpakaļ, veiksmīgi. Tad tev viņš ir jāreģistrē uz priekšu. Jā. Un, Kristīne, kā tad īsti tas Mihauzens šeit Duntē ir nokļuvis? Kādi ir tie stāsti? Ko viņš te vispār ir darījis? Nu, patiesībā, jāsaka tā, viņam ir ļoti garš vārds pirmām kārtām. Hieronīms Kārlis Friedrichs von Mihauzens. Īsti barona vārds. Jā, tieši tā, viņš ir vācu muižnieks, kur patiesībā ļoti... Man šķiet 18. Gadsimta vēsture saistās arī šeit ar Latviju, tieši ar Dunti. Ja mēs tā tagad tur pa diagonāli raudzītos, tur ir arī Duntes muiža, kas nu jau ir atjaunotā ēka, kurā šobrīd ir Mihauzena muzejs izveidots. Un tiek stāstīts, ka patiesībā Latvijā un Duntē viņš ir pavadījis skaistākos dzīves gadus. Un nu, varam to varbūt izsicināt pēc tā, ka viņš savu Jakobīnu ir aprecējis tieši šeit Liepupes pusē, Pernigeles jeb Liepupes baznīcā. Un mēs ar viņu šeit novadā labi sadzīvojam un šeit ir iekārtota Mihauzena pasauli, kas izklaidē gan ģimenes, gan arī mums šeit būtu interesanti pa dabas takām iziet, gan tajā kausā, kas tur aiz muguras ir pāri ceļam, tur norisinās koncerti. Tā kā šeit ir vesela pekstiņu stāstnieka pasaule. Paldies tev, Kristīne! Bet kā ir Vitālija izdevās reģistrēties? Mihauzens tev nesamānīja? Nē, šoreiz viņš man tā teikt neapmānīja. Viss ir kārtībā. Mūsu šodienas ceļojums pa Salcgrīvas novadu un slēpņošanas tūra ir noslēgusies. Mēs atkal esam jūras krastā. Vitālija, pastāsti, kā tev patika? Kādi ir tavi iespaidi? Nē, nu man personīgi ļoti patika. Jā. Interesanti meklēt, bija interesanti izbraukāt vietas un jāatdīstās, ka bija arī vietas, kurās nav būts. Te pašā trešajā punktā pie sarunām klintīm, otrā puse krastā, tur es esmu pirmo reizi. Vai tu varbūt vēl kādu reizi gribēsi piedalīties slēpņošanas kādā pasākumā? Nu, man tā kā sagarā to, ka man iepatikās, es noteikti to darīšu. Jā, paņemšu draugus līdzi un mēs braukāsimies, jā, noteikti. Kas ir varbūt vēl tas, ko tu uzzināji par savu novadu, ko tu varbūt līdz šim nezināji? Par neitačiem, jo tur arī es īsti neesmu bijis. Nu, kā izrādās, viņi ir trīs, par ko man varbūt arī kauns, ka es nezināju, bet nu jā. Kā mūžu dzīvo, mūžu mācies, bet nu tagad es zinu, jā, un nu, Aleksandrs ļoti labi pastāstīja. Bija ļoti interesanti, jā. Tev līdz ir ģitāra. Jā. Tu pats esi muzikants, kā mēs uzzinājām, tas aizņem tavs dzīves lielāko daļu. Jā. Vai tu mums arī kaut ko uzspēlēsi? Jā, protams. Un tad dziesmu par kāju. Lai skan! Jā. Kājām par prieku un arī mūsu skatītāji mums pašiem. Jā. Lai skan! Nometas uz manām balkonā margām, kājā no jūras un projām skrīt. Tā tu atnāci mani sargā, projām aizgāji kā ar vien. Ja tu atkal apakaļ nāksi, redzēsi jūru valu kailu un sēru. Un tu dēselī meklēt sāksi, kuru tev vakar vēl vaļā veru. Bet tā kājā virs jūras lido, dvēselē nosāla, kad biju viens. Tumšo ūdeņa vidu, vientuļa zeltā uguni skrien. Bet tā kājā virs jūras lido, dvēselē dosāla, kad biju līdz. Tumšo ūdeņa vidu, vientuļa zeltā uguni skrien.